Vēl pagājušā gada nogalē pansionāts Lubānā bija mājas vairāk nekā 30 cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem. Labklājības ministrijas lēmums iestādi slēgt tika pamatots ar Valsts sociāla aprūpes centra Latgales sniegto informāciju par bīstamām krāsnīm, neatbilstošiem apstākļiem un ēku, kuras remontam esot nepieciešami vairāk nekā 360 tūkstoši eiro. Klātienē ēku apsekot neviens neieradās. Pietika ar direktoris Mārītes Grigānes teikto un lēmums vieglu roku tika pieņemts un uzsākta klientu izvešana. Protestējot pret safabricētajiem faktiem, lubānieši lūdza Saeimu caurskatīt šo jautājumu vēlreiz, taču, kā liecina patreiz notiekošais, bez rezultāta. Pēc pēdējās tikšanās, kad bijām Saeimā uz darba lietu komisiju, tad kā gaismas stariņš likās, ka būs, kad deputāti saprata. Nu, man personīgi likās, ka arī varbūt tiešām uz ministri izdarīs kaut kāda tomēr spiediena, lai pārskata, jo tie visi fakti, kas šeit tika safabricēti par bīstamajām krāsnīm, visi saprata, ka tā nav taisnība un ka tomēr varbūt ir svarīgāk padomāt par tiem cilvēkiem, kas šeit mitinājās un dzīvoja, pareizāk sakot, nevis mitinājās, bet pašlaik ir saņemta vēstule man pieejamā, kad ir atbildina labklājības ministrijas, kurā, protams, runā vienu un to pašu par bīstamajām krāsnīm, par labākiem dzīves apstākļiem. Taču, kā stāsta lubānieši, jautājums par labākiem dzīves apstākļiem joprojām ir atklāts. 300 cilvēku pieskatīt vai 30? Ir starpība. Liela starpība. 300 cilvēku tur nepieies. Šeit katrs, ja viņš negribēja ēst, viņam pienesa pēc tam vēlāk istabiņā. A, tur pasaka, neies? Nē, īšo. Es biju aizbraucis uz Litini. Tur bija sats darbiniekiem kaut kas seminārs. Nu, kurš paaugstnēš kaut kas, kā viņi to skaitās. Pienāca meidzene, kas pie mums bija kādreiz. Es viņu knapi pazinu. Nezinu. Man likās tā, šeit bija kā mājās, visi bija apmierināti, katrs bija apčubināts. Protams, jā, maz to klientu bija, bet viņi jūtās kā mājās. Lai arī notiekošais ir pilnīgā pretrunā ar deinstitucionalizācijas procesu valstī, zvani, vēstules un izmisīgie lūgumi pārskatīt pieņemto lēmumu palika nesadzirdēti. Ministrijas vēstulē, ko saņēmām no uz Saeimu, jābija, ka šī filiāla tiek slēgta, tur bija minēti gan drošības apsvērumi, gan vēl citi apsvērumi, un diemžēl, kā Saeimas komisija, mums šobrīd vairāk ietekmes nekādas nav. Izrādās, ka neviens nav spējīgs pagriezt neko atpakaļ, neviens nav spējīgs ietekmēt, visi atrakstās, sākot no prezidenta kancelēs, sākot no ministra prezidenta, neviens neatbrauc apsekot, teiksim, uz vietas reālo situāciju un tā ēka paliek tukša. Tika piedāvāts mums pārņemt šo ēku, kaut gan es jau teicu, vēl īsti pat atbildes nebija no komisijas, kad par atbildi par lēmu, kad ministri atsūta vēstuli, kad piedāvājums pārņemt īpašumā, kas arī likās ļoti dīvaini. Piedāvājums noraidīts, jo ēka bez cilvēkiem lubāniešiem neesot nepieciešama. Pie tam, ja jau tā ir tik sliktā stāvoklī, kā uzrāda ministrija, tad kur lai viņi ņemot šos 360 tūkstošus remontam? Tas gan tiek teikts ar nelielu skepsi, pilnībā apšaubot uzrādīto slēgšanas iemeslus. Tās ir muļķības, pilnīgākas. Šeit bija ļoti izpušos, piemēram, bērniņu telpā. Mums kādreiz bija antenas, katram iemītniekam bija televizori, tad mēs uzlikām kopējo, tur ir savilgti kabeļi. Viņi bija uzdoti kā elektrības vadi, jo fotografējā, ka viņi tur karājas, bet tie ir televizijas kabeļi, tā nav elektrība. Tas ir, un krāsnes bija nofotografējas, mums ir lielākā daļa krāsnes pārmūrētas, viņas ir jaunas, skaistas, atbrauc, ka tiesības, viņi bija šokā, viņi saka, tādus krāsnes pat mājās nav nevienam otram. Tiešām. Mēs tikai mākam skaitīt naudu, bet cilvēki mums paliek otrajā plānā un tā mēs tagad pastījāmies pansionātu. Nākošais solis būs skolas mazās lauka apvidos par sociālo politiku. Vispār neviens nerunā. Nākošās aiz izglītības iestādēm būs pašvaldības. Un tad ir jautājums, kas ir Latvijas vērtība. Vai tās ir pilsētas, vai tā ir tomēr tā lauko teritorija, lauku bagātība, ar ko mēs te lepojamies braucam. Lēmums pieņemts par ēkas turpmāko likteni pāragri spriest, arī par to, kas sagaida pansionātā kādreiz tik mīlētos, šobrīd te atstātos dzīvniekus. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.